Jo es to tās arī uzdošu jautājums Lindai, bet mēs tā ļoti labi pārējām uz Lindas tēmu. Nu jā, portālā rītdien arī būs raksts, un tā tēma, tāda pētījuma ir, un tā ir dzīvuma neitrālā audzināšana, un tas izklausās kaut kā ļoti androgīni, un, bet tā patiesībā ir ideja, ka bērniem tātad nav jāuzspiež šīs normas, jo pieņemot to, ka dzimums ir kaut kāda tāda loma, ko mums iemāca mēdī, ko mums iemāca sabiedrība, un tu vienkārši spēlē šo lomu pēc pareiziem noteikumiem, ko tev ir iemācījuši. Man liekas, ka tā, tas jautājums par to, vai tev tavs dzimums nosaka bioloģija vai kas cits, ir tāds jautājums, kas ir tāds tipiskais, man liekas, akadēmiskais jautājums. Tu sāci zinātnisko darbu un tu izvēlies pareizās teorijas. Un tu izvēlies pareizās teorijas, un tajā virzienā tev arī tas viss virzās, jo tu tā kā apmēram zini pareizo atbildi. Un tad šis ir tas jautājums, ja es izvēlētos teoriju, kas teikt, ka visu nosaka bioloģija, tad es to varētu arī aizstāvēt šeit. Ja man te būtu nu, tā kā pētījuma aiz muguras, nu, es visdrīzāk varētu par to strīdēties. Bet nu, tad tā ir tā tava izvēle, un tā otra lieta ir tā, ka kopš kādiem 70. Gadiem tiek runāts par to, ka lai gan tā skaitās radikāla bērnu audzināšanas metoda vēl joprojām, ka nevajag uzspiest dzimumu lomas bērniem, ļaut viņiem pašiem izvēlēties, ļaut puikam nesāt svārkus, ja viņš to vēlās, un meitenei būt spēlēties ar mašīnām un Lego un šaut un tā tālāk. Un tas neietekmē to, kas viņi būs nākotnē. Turklāt īstenībā pieņemot to, ka nu, ir risks, ka tavs bērns varētu, nu, ir, es tā pateicu risks, jā, bet nu, ir iespējamība, ka tavs bērns varētu neietilpt ļoti labi šajos te divos laukumos, kur jāieliek ķeksītes meiteni vai puika, tad viņš jutīsies komfortablāk, jā. Viņš būs vienkārši laimīgāks savā bērnībā, un tas veicinās to, ka viņš būs laimīgāks cilvēks arī nākotnē. Un tam nav vispār nekāda statistiski saistība ar to, viņš būs homoseksuāls. Homoseksualitāte nevar iemācīt, bet tā problēma, kāpēc dzimuma neitrāla audzināšana nav populāra, ir šīs te bailes, jo ir šis te sabiedrības skatījums, ka homoseksualitāte ir problēma, bet problēma ir sabiedrības skatījums uz to, ka tā ir problēma. Patiesībā jau, protams, ka tā, nu, tā kā nav problēma. Un, nu, jā. Man gan šķiet, es to tās noformulēšu tev jautājumu, man gan šķiet, ka tas nav obligāti tur tā saikne bailes no dzimuma neitrālas audzināšanas un bailes no homoseksuāli orientētiem cilvēkiem. Man šķiet, ka tās tomēr, nu, tiksim, tiem cilvēkiem, kas kritizē dzimumu neitrālu audzināšanu, tas tomēr ir nošķiramas lietas. Bet varbūt, ka tu vari pastāstīt, kā tev šķiet, nu, tu pieminēji, ka tavuprāt tā ir salīdzinoši radikāla prakse. Kas to Latvijas kontekstā padara radikālu? Kādā, nu, tiksim, nu, pretēji, kam būtu šobrīd jāiet, ja, tiksim, kāds vēlētos ieviest Zviedrijas bērnu audzināšanas modeli Latvijā? Vai tas cilvēks, nu, tiksim, varētu atrast tādas preces? Vai tas cilvēks, tas vecāks, justos saprast skolās? Vai tas bērns justos saprast skolās, ja viņš tiktu mācīt šādiem uzstādījumiem? Nu, protams, ka tās nav vienīgās bailes, kas saistīts ar dzimumu neitrālu audzināšanu, tur ir daudz tā kā veselas baiļu kopums, ja, tā ir tikai viena no lietām. Un, nu, Zviedrijas piemērs vienkārši ir ļoti radikāls. Un, varbūt var par viņu tā pastāstīt, jā, nu, kā viņš izpaužās. Jā, piemēram, rotelietu katalogos, jūs redzat meiteni Batman tērpā un puiku, kas ar rozā ratiem brauc, nav, viņi cenšās izvairīties no šiem te, nu, nezinu, vai kādam šeit ir bērnes, skatos tādu jauns vārdu. Tātad, nu, ir meiteņu nodaļas, jā, viņas ir rozā. Un tad ir puiku rodaļas, viņas ir šokajošā kārtā zilā krāsā, jā. Un, nu, tad ir meiteņu rotaļu lietas, kas saistīts ar skaistumu kopšanu, tur knibināšanos ar rotas lietām, leļu krāsošanu un tādām lietām, kas tā kā veicina tavu patiesībā tur radošumu un emocionālu attīstīšanu. Un tad ir, nu, tās puiku rotaļu lietas, mašīnas, zinātnes komplekti, bioloģijas komplekti, tur Lego,
ieroči un tā tālāk. Ja? Un, nu, un arī drēbēs ir tieši tas pats, tāda drozā un bārbijas un, un ponija un suņi, kas ir baigi interesanti, īstenībā kaķi ir meitenēm, suņi ir puikām. Kāds ir izdomājis, ka suns ir puika un kaķis ir meitene. Jā, nu lūk, un, un tad, jā, tad ir šis te. Un, un tad Zviedrijā viņi cenšas tā kā salikt šo visu kopā, ja? Lai nav tās atšķirības milzīgās. Un, un otra lieta ir tas, ko viņi ievieš pamazām, ir dažādās mācību iestādēs, ir piemēram šis te dzimuma neitrālais, nu tā kā ir viņš viņa, un tad viņiem ir tā kā tas, un tad tu vari, tad ir bērndārs, kuros tad ir nevis labdien puikas un meitenes, bet labdien tur draugi, jūs saka, vai, nu, nu lūk, un tad neuzrunāt bērnu noteiktā dzimumā, lai viņš var tā kā izvēlēties kaut kādā brīdī būt viens un otrs vai kaut kas pa vidu. Un, nu, vai kopīgas toletes, kur kaut kā, nu, teiksim, nodalīts un tā tālāk. Tā kā tas ir tas diezgan radikālais, radikālā vīzija. Nu, patiesībā runājot par lietām, ko tu vari nopirkt, un to, kā sabiedrības tev skatās, ir tas, ka tas ir tas, ko tur var vērot bērnu laukumos. Ja tu man antropologiem šis varētu būt interesants, tā kā pētījumu, tā kā laukums, kaut ko mammas dara, kad viņu dēls paņem nepreizo rotaļlietu, viņa sāk nervos ķiķināt un teikt, ka tas ir nejaušība. Un tā, un, bet, un tas ir tas, kas man liekas interesanti, ir tas, ka mēs nu, sabiedrība kaut kādā veidā uzskata, ka rotaļlietas, kas saistīts ar meitenēm, ir kaut kādā veidā degradē puišus. Viņas ir nepareizes, viņas kaut kā var viņu smadzenes sačakarēt. Kaut kas nav pareizs, ja viņi to dara, bet meitenes īstenībā ir ar tiesībām būt puicisks, un tu no tā ļoti nekaunies. Bet ja, un tas ir tas jautājums par to, ko, tev, ko sabiedrība domāt, ja man būtu dēls, kas gribētu kleitā iet uz skolu, man būtu tiešām liels problēmas. Un bērnam būtu liels problēmas, un pat tad visu manu liberālismu un pārliecību, ka tas ir pieņemam un tas ir okei, es nezinu, vai es varētu iziet šim cauri. Un, bet ja mana meita grib uzvesties kā puika, tas ir tā kā okei. Okay. Šis ir pat forši, un pēc tam viņi stāstīs intervijās, vai ne, kad es jau tur biju puika, un tad visi domās, o, cik tas bija stilīgi. Nu tā. Un nepavilgi, tā filma arī ir par meiteni, kas grib būt puika, nevis otrādi. Kanādā īstenībā, un tas ir tā kā tur revolucionārais šis variants par to, ka bija tas puika, un tur ir divi revolucionāri varianti. Viens ir tāds, kur bērnam līdz 2 gadu vecumam netika teikts, kāds viņam ir dzimums. Un citi cilvēki nezināja, kāds ir bērna dzimums. Un otrs ir tas, kur jau tam bērnam ir tagad 7 gadi, un viņš varēja dažreiz kleitās staigāt pa ielu, dažreiz biksēs, dažreiz viņš tā kā identificē sev kā puika, dažreiz kā meiteni, un arī nestoties uz šo te visu liberālo domāšanu Kanādā, tas ir tur tāds šokējošs variants, ja, par to, ka kā tad tā puika tagad kleitā iet uz skolu, vai uz 1. septembri viņš grib nevis uzvalkā iet, bet nu kā viņam ir svinība kleita, viņš grib forši izstīties, viņš aiziet kleitā. Nu tā. Kā jums šķiet rūt, es nezinu, iesaistam auditoriju, pirms es uzdodu Lindai papildus jautājums, bet es būtu labi, ja Latvijā, tiksim, puika varētu aiziet uz skolu kleitā? Es esmu bijis svārkos, godiskot uz pēdējo zvanu. Tiešām, bet tādos īstos nevis tās skotu? Nu, skotu tas bija tāda improvizācija. Es esmu arī svārkos vienreiz pirmā ģimnāzijā vadājies vienu dienu. Es arī. Jā. Kāda bija reakcija? Nekas tik. Normāli. Skotu svārki bija normāli. Nē, bet nē, arī parastos svārkos, nu, es eģbīsies sieviešu. Nekā īpaši tur nebija godiskot, un es neteiktu, ka tas... Teiksim, ka tas tā bija tie uzskaitīts tās šausmīgās problēmas, ka viņas nu tik briesmīgas un arī, ka bērns tā vajā un pa katru varīts pieši viņiem to pareizo lego, viņiem pareizajā krāsā. Nu, nezinu, es neko tādā neesmu īpaši saskāries. Vai kas no jums ir saskāries? Nu, jā. Uzreiz, vairāk domas reizes, es piekrītu patiesībā pēdējo runātājiem, ka nav jau tas briesmīgi. Tāpat meitenes brauc ar mašīnītēm pa vērnās dārstu un tālāk. Un tur tik šausmīgi, ne jau par to ir runa, ne jau visam ar to mantiņu, kā tādu vairāk par visu to attieksmu, un kas ir tie signāli, ko mēs dodam. Nu, piemēram, es redzēju pirms pāris gadiem maz puisītes, un tiešām maziņš stāv un raud un puķājās, un mamiņās lauso degunu un saka, un neraud, tu esi puika. Mm-hmm. Un tie ir tie signāli, ko mēs kaut kā dodam, bet un otrs par to, ka kāpēc ir vairāk ieņemams tas, ka meiteni grib iet, nu tur biksēs, es tiešām nevienu neuztraucam, bet otrā tas ir šokējuši, un tas jau nāk no mūsu patriarkālās sabiedrības, ka būt par puisi, ir tomēr ir labāk, un tas ir kāpēc uz augšu.
Savukārt, ja tu gribi būt meitene, tas ir kaut kāds kritiens uz otro dzimumu vai uz to, kas ir nu, mazāk vērtīgs. Un līdz ar to tas ir kaut kādā vērā nu, ļoti nepieņemams tādā strikta patriarchālā skatījumā. Bet vēl ko es gribēju īstumā piebilst, ka ja drīkst atgriezties pie tā, ko teica Klāvs pašā sākumā par to bioloģiju pret audzināšanu, kur, protams, tas jau ir sen, es domāju, konstatēts un pieņems, ka nu, ir šie divi faktori, kas mācas, man kaut kā došam vēl vairāk, kas iespēja cilvēku dzimumu. Bet arī par bioloģiju runājot, tu svarīgi uzsvērt vēl varbūt papildināt to, ko teica Klāvs, ka nav jau tā, ka visi piedzimst ar to XX vai XY promozomu, ka tie ir bioloģiskajā līmenī, ja daudz vairāk cilvēku nekā mēs īstam apzināmies, kuriem ir vai nu sajukums, vai nu tikai viens promozoms, vai trīs, vai nu dažādi šie te pabeidi. Un tas traģiskais ir tas, ka šie cilvēki ir tiešām nu, ar operācijām, ar vārdarbību, ar hormonterapijām un visādi iespējas iekšā tajā vienā kastītē, lai viņi iederētos tajā vienā kastītē. Pašiem pat nezinot, tur skaidrojot vēlāk tās rēdzes, ka viņiem ir bijis kaut kādas tur citas operācijas, nezinu, kad. Un tas gan ir novest par milzīgām traumām un problēmām cilvēkiem. Un tā viss tā intersekts. Ja es nezinu, visi pazīstam ar šo terminu, bet nu, viss tā problemātika, kas tikai tagad arī Rietumu Eiropā sāk, teiksim, parādīties un par ko sāk vēl nopietnāk runāt. Pie bioloģijas mēs noteikti vēl šīs diskusijas gaitā atgriezīsimies. Paldies par nu, novērojumiem, jo nu, tie mums būs ļoti svarīgi, tad, kad mēs nu, nonāksim uz tiem jautājumiem. Pagaidām varbūt paturpinam to domu par dzimumu lomām, vai tas ir kaut kas tāds, kas mūsu sabiedrībā tiek īpaši uzspiests salīdzinājumā, teiksim, ar citām sabiedrībām, vai arī īsti nav tik traki. Man ļoti intriģē viena doma, ka šeit izskanēja, man arī šķiet, ka no Līnas, par to, ka mūsu sabiedrībā mēs uzskatām nu, puikas par kaut kādas augstākas šķiras radījumiem nekā meitenes, vai, nu, teiksim, auditorijai ir līdzīgas sajūtas kādam, vai, teiksim, arī... Atkarīgs no vērtības sistēmas un tas, ko tu savs pavērtīgi, teiksim, man tas punkts, kas ir, ka patriarchālā sabiedrībā, tas ir diezgan viltīgs, skatoties no feminismu perspektīvas kaut kādā pat mērā, jā. Jo, ja jūs paziņojat, kā ģimenes šī dzīve, rūpes un tā tālāk, un ja tas ir nostiprināts šajā sabiedrībā, ka tas ir kaut kas nenormāli foršs, un tu esi kruci, tu to dari, tad šī tradicionāla sievietes loma tajā brīdī vairs nav tik nebonusaina. Bet, ja šī sociāla aktīvā loma, kas patriarchālā tradicionāla sabiedrībā ir vairāk vīriešu pārziņā, ir tā bonusainā, tā krutā foršā, jā, nu tad jā, tad ir foršāk būt tajā pusītē. Bet atkarīgs, kā jūs to pasniedzat, ja tajā sabiedrībā teiks, jā, tu esi māte, tur atbildi pa bērniem, nu tu esi šitās sabiedrības viss balsts un pamats un visas tās nianses, kā tu tur iznesi, nu tu esi pairabē. Tajā brīdī gan izvēst sievieti, tas tev atdēmē vīrietim būtu jāsāk siekaloties un jādomā, nā, jā, es tā maz varbūt nevarētu, sorry, jā, man tā nesanāk, nu, es domāju, tas ir... Lielā mērā tiešām, ko mēs uzskatām par to augstāko labumu, to foršo, kas ir tas krutais, ko sasniegt varētu. Un to var arī izskatīties dažādi, kā mēs jau tur runājām, jau tur bija tas punkts par to mūsu sabiedrībā, ja šī sociāla aktīvā loma tiek uzskatīta par kaut ko tādu īpašu vēlamu, kas nav obligāti, tas tam nav jābūt viennozīmīgi tā. Tā sociāla aktīvo lomu Latvijā vairāk tomēr ieņem vīrieši? Vai nu, pasties, vai esi parlamentus, jā. Vai tas ir kaut kas tāds, kā tam vajadzētu principā būt, vai, nu, tiksim, vai tas ir kaut kāda sabiedrības problēma? Vai tas ir kaut kas, uz ko mums ir jāizturās, kā pret problēmu jābūt? Vai, nu, jā, man šķiet kāds ir pret sabiedrība, vai tā, ka vīrietim jau no mazotas tiek, jau šis princips, ka, nu, tev ir jāsasniec, tev ir jābūt liela, un tev ir kaut kas jāizdara. Jā, tev jābūt, nu kaut kas liels jāsasniedz, ja nezinu, vai tā ģimenes nodibināšana vai lieli panākumi vai karjera, nu tev ir jābūt padomim un tam līdzīgs, kamēr sievietēm nu ir forši, var, un tev tas sanāk, bet pietiek arī, ja tu ir pie sāniem tādam vīrietim. Bet vīrieši nav izējis, nu es īsti piepildīju savu dzimumu misiju, ja tev neizdodas kaut kas tāds. Tāpēc arī ir, ka ir vairāk vīrieši pašnāvības. Vai citiem auditorijā ir līdzīgas sajūtas par šo jautājumu jūs un pēc tam jūs? Jā, ir tiesa līdzīgas sajūtas. Man liekas, ka problēma ir tāda, ka tiek veicinātas noteikti uzvedības modeļi, nevis izvēles brīvība. Kaut gan abi modeļi ir vienlīdz labi, viena sievietē tiešām ir labi ģimenei, un viņai nekas vairs nav vajadzīgs. Jā, viņai ir
poši. Otrai sievietei, piemēram, ar tieši pretēji vajadzību karjeru un ģimene viņai pie vienas vietas. Mm. Jā, un ir labi. Es gribēju teikt, ka Latvijā ir tā, ka sievietēm ir tas sekundārais status. Mm-hmm. Un arī vīriešiem ir grūti piepildīt savu statusu, tāpēc ir vispārējā histērija un panika. Tāpēc, kad mēs nesam draugiem spriedām, ka mēs secinājām, ka ļoti daudzās ģimenēs, kur mēs pazīstam, vīrieši pie tās satunās ģimenes galvas ir ļoti daudzos vietos izgāzušās. Vai nu nodzēršies, vai neaizbraukuši prom, vai pametuši, vai šķievušies. Ir vīrieši kaut kādas izgāšanās radījis, kas radījušies izgāšanās. Un ar konstatāciju šiem vīriešiem ir īpaši liela histērija, īpaši liels konservatīvisms, īpaši liels kategorisks par šiem jautājumiem. Tāpēc viņi paši nav spējuši izpildīt šo lomu, ko viņi paši sevi uzspieduši. Mm-hmm. Viņi domā, ka sabiedrība viņiem ir uzspieduši šo lomu. Un viņi ne tikai noniecina sievieti kaut kādā veidā, un viņi iegūši savā tādā stūrī, bet viņi arī tā kā ir uztraukšies par savu nespēju kaut ko izdarīt. Un beigās tā kā viss ir vainīgi. Mm-hmm. Manuprāt, tāpēc arī rodās šīs, tagad Latvijā ļoti izplatītās, šis konstruktīvo vērtību pārstāv, kristīgo vērtību pārstāv un tamlīdzīgi cilvēki, kas tagad taisās pat lielu manifestāciju taisīt uz nedēļas vai kad, tā kā mēģināt atdzīvināt tradicionālās latviešu vērtības un tamlīdzīgi, manuprāt, mēs izskatīsim, tur droši, es domāju, ka tur izskanēs ļoti daudz viedokļu, kas ir pilnīgi pretēji šeit vairāk man. Un tas ir tāds fenomens Latvijā. Viena no lietām ir šīs diskusijas, ir tas, kas ir tā kā viņus, tu histēriju viņiem radījuši, praidi ir radījuši viņus, milzīgi histēri, un politiķi ir manipulējuši, un kaut kāds tāda slimīga vide ir izveidojusies Latvijā. Cilvēki šausmīgi visu kaut kā baidās. Mm-hmm. Un šīs dzimuma lomas arī ir kļuvuši ieraustanīt diskusijā, kad tagad, lai būtu kaut kāda kārtība, tas hauss beigtos, ir jābūt stingra vīrieša sieviete un viss, un tad ir beidzot kaut kāds miers virs zemes, ja? Un tā nav realitāte, tā nav pasaule, tā nav demokrātija, tā nav izvēles brīvība, ja? Tā nav patiesība, pat bioloģiskā patiesība, ja? Kā mēs secinājam. Nu, tad vienkārši tāda no situācija, nu, būtu jau uzsvars, ko es gribēju teikt savā komentārā, bija par to vīriešu histēriju, Latvijā ļoti izplatīta, vīrieši ļoti, viņiem ir šis alkoholisms, viņiem ir šīs pašnāvības, viņiem ir vardarbība pret sievietēm ļoti izplatīta un tamlīdzīgi. Vai par to pašu būs? Es būšu jā, un es vienkārši izdzirdēju vārdu histēriju un... Kas tad palsa viņa virsrakstu, zin kā, nu, tas cilvēki kaut kā tiek kodēti, un droši vien tas viens no viņiem. Turpinot to tēzi par histēriju, man liekas, kas ir interesanti, ja paskatās uz vīriešu un sieviešu lomu, nu, nedaudz, tā kā mūsu tajā neilgoja, nu, 100 gadu laika vēsturē, kad ir bijuši divi kari, un tomēr Eiropa tie kari ir diezgan, nu, tā būtiski patīrījuši pa labi vai pa kreisi. Un karā jau arī, nu, neaiziet droši vien, ka tie sievišķīgākie vīrieši, tomēr aiziet, nu, tie, kuri kaut kādā mērā grib realizēt kaut kādu savu agresīvu vai vienkārši, nu, tiek iesaukti tikai tāpēc, ka viņam labu veselību, un, kas, man liekas, iespējams varētu būt atstājis lielu arī iespaidu uz to vīrieti un to, kā, nu, kāpēc bija tā histērija, nevis histērija, bet kāpēc bija tā piezīme to, ka vīrieši var nodzērušies un varbūt taisa pašnāvības, kad tā daļa vīriešu, kas palika, un kur tad bija sava dzimta turpinātāja, kur tad karā vai nu netika nošauta vai vienkārši bija palikuši mājās un kaut kādā man laidā to karu pārlaiduši, viņi, man liekas, nu, nebija tie kartsenīgie Brazīļi, kuri attiecīgi to savu maču apliecina citādos veidos. Tas ir tiešām tas vīrišķais pēc tiem kariem, nu, viņš palika bišķi tāds tā kā pliekanāks. Un atkal savukārt sievietē bija daudz, kas... Nu jā, protams, bet sievietē atkal bija diezgan daudz jāatbūt uz saviem pleciem, ja tur to sievieti bija spiesti palikt nedaudz par tādu vīrišķīgāk. Un kad tas ir tā nojauc to sievieti vīrietis, tā kā... Vairāk rauties uz karu. Man liekas, tas ļoti interesants arguments, it sevišķi tajā kontekstā, ka karš bieži vien tiek skaidrots ar vīriešu un tādām bioloģiskām tieksmēm izplatīt savus gēnus, respektīvi tie, kas aiziet karā, tie grib izplatīt savus gēnus. Tas, ko jūs pateicāt, diezgan labi atspēko šādu ideju,
jo vislabāk savus gēnus var izplatīt tas vīrietis, kurš neaiziet karā, ja? Respektīvi nevis tas, kurš ir tas mačo, kurš tur aiziet, jo tur aiziet bojā ir ļoti liels iespējas. Ja? Glaub, ka es lūtās jums došu vārdu, bet pirms mēs nodamies tālāk. Jautājums par citu hipotēzi, ka šeit izskanēja, kas man tā labi salikās kopā. Proti tā doma, ka Latvijas sabiedrībā ekspektācijas no vīrieša ir lielākas nekā no sievietes. Varbūt, ka tas ir tas iemesls, kāpēc nu, tiksim, Linda ir novērojusi, ka teiksim, puiku vecāki daudz sāpīgāk reaģē pret to, ka nu, tiksim, viņu dēli izturās meitenīgi, nevis, kad viņu meitas izturās nu, tiksim, kā puikas. Tieši no tām lielākajām ekspektācijām, kas mūsu sabiedrībā ir uzliktas tieši uz vīriešiem. Es nedomāju, ka tās ir lielākas ekspektācijas. Es arī domāju, ka šis, respektīvi, tā ideja par to, ka tā tad ir kaut kādas divas tradicionālās jā, pēdiņās lomas, vīrišķā un sievišķā, un ka tā pārēja ir no tās, tas, ka meitene būs bišķi vīrišķīga, ir ok, un tas, ka puika būs bišķi sievišķīgs, nav ok, tas patiesībā vienkārši rāda šos te no tādu patriarchālās sabiedrības no tādu ainu, ja, kur vīrietim tradicionāli ir nozīmīgāka loma, ja, bet tas, kas manuprāt pēc būtības ir noticis pēdējo, nu, teiksim, 100 gadu laikā, ir, ka šī attieksme pret šīm lomām un pret to, ko drīkst darīt sievietes, ir lielā mērā kļuvusi daudz liberālāk. Ja? Sievietes mūsdienās tiešām var pat piedalīties vēlēšanās. Ja? Radikāls vēl pirms, teiksim, 120 gadiem diezgan. Ja. Bet nu, tā tad ir, un viņi drīkst iet un strādāt, ja, un būt pat par baņķieri, nu, visādas lietas, un pat mācītā, ja, visu, ko var darīt. Kas pirms noteikti laika nebija iespējams, ja, savukārt tas, ko var darīt vīrietis, nu, tikpat kā nav mainījies. Ja? Ar vīrietis var būt Latvijā bērnu dārza auklīti? Nu jā, nu par to jau ir jautājums, jā. Principā taču var, vai ne? Principā var, jā, bet nu es nezinu, cik nu tur būs daudz to vecāku, kas tur sūtīs pie viņa to bērnus. Jā, tāpēc, ka uzskatīs, ka nu kaut ko tik ārprātīgi radikālu var darīt tikai tad, ja ir kaut kāda, nu kaut kas galvā sašķiepies, jā. Es to nebūtu. Latvijā kaut kāds 40 gadus bija viena, ziniet, ir vecmāte, tā ir sieviete, kas palīdz dzemdībās. Un bija vectēvs, viņš kaut kāds 40 gadus nošancēja. Viens. Bet, nu, tas, tomēr, pierāda, ka varbūt, nu, un ja jau viņš tos 40 gadus strādāja, kādi jau gāja arī dzemdē pie viņa, viņš nesēja nekādā izolēts kaut kur vietu būrītī. Un, nu, galvoju, ko es 40 gadus nevien pie mums nenāk dzemdē. Nu, es... Tu man negribētu arī skatīt tik dramatiskās krāsās. Nu, labi, bet tā tad tomēr tik, ok, nu, ir daudz iemeslu, kāpēc varbūt citi cilvēki to negrib, citi vīrieši, bet, kad, nu, tāds tabu, un ka tas, nu, beigas un viss, un, nu, nepār ko, nu, varbūt tik dramatiski, tas tomēr nav. Es nepazīstu nevienu bērndāru zaudzinātāju. Es tajā ziņā piekrītu jums, jo nesen kaut kad bija raidījums, bet, man liekas, televīzija, un tieši par šo tēmu. Jo dzimums, kāda dzimuma audzinātāja bērndārsā ir, un tur bija tieši izcelts, ka ir daži vīrieši audzinātāji. Un dienā, kā, nu, diezgan loģiski, viņi bija tie populārākie audzinātāji. Tas ir ārkārtīgs retums, ka viņus parādās, bet tas citādā loma, kas bērndārsā kalpo, nu, uzspēlē spēles vai paspēlē ģitāru, vai, viņš, nu, it vēl dara kaut ko pavisam citu nekā sieviešu audzinātāji. Un tas vecākos strada tieši to. Nē, tas vienā kārtā, es pieņemu, ka varbūt cits aspekts var strādā, ka ja viņi tiešām aizgājuši uz to profesiju, tad viņam ļoti spēcīgs iekšā aicinājuma. Nesaudies visu to, ka viņi... Nē, protams, tas nav zināt, bet spēļā, ka viņam varbūt nu, ļoti liels talants un ļoti liels aicinājums uz to, un viņam vienkārši nekas cits neatliekā kā kļūt par to audzinātāju. Nu, viņš sakoja savam aicinājumam. Un tādēļ viņš ir ļoti populārs, ka ļoti spēcīgs talants. Es tā ļoti interesanti tā doma, ka kāpēc nu, valsts, kur tu speciāli cenšās iedrošināt vīriešu kļūt par audzinātājiem, nu, principā tos pirmos gadus, nu, pirmo gadu māte pamatā nodarbojas ar bērnu audzināšanu, nu, tāpēc mums vienkārši tā sanāk, ka
vīri, tajā brīdī, man tieši pašlaik arī tas periods, un 8 mēnešu veca meitiet, iznāk tieši tas periods, kad viss tiešāk sadalās tās lomas, tāpēc, ka māte pavada to visu laiku mājās ar bērnu, tie, tāpēc, ka tieši māte baro ar kultu tā garā, un vīrietis nāk tas naudas pelnītājs, un tas ir tās periods, kurā tās lomas pēkšņi izkristalizējās pašas no sevis. Un grūti pateikties, kapitālisms to notiktē vai kaut kas cits. Un turpinot uz bērnu gaitā un bērnu dārzā, lielākā daļa audzinātājs ir sievietes, un līdz ar to tā bērni saskara pamatā, līdz pat kaut kādam 5 gadu vecumam, ir ar sievietēm. Un tas arī, nu, ir pētījumi par to, bet tieši tas tā, nu, kā tur tēvs atnāk mājās 6-7 vakarā, un viņš pāris stundas ar bērnu pavada, un principā ar to arī beidzās tā visu kopsību. Viņš aiziet uz darbu, un tad bērns atkal tikai ar sievietes sabiedrībā pavada līdz pat 5 gadu vecumam. Vai varbūt pārdusējam to jautājumu Lindai. Linda arī, nu, kā tev šķiet, nu, tiksim, ja mēs skatāmies uz Latvijas sabiedrību kopumā, vai, nu, tiksim, kā tev šķiet, vairākumam vecāku būtu bažas sūtot savu bērnu uz bērnu dārzu, kur ir audzinātāji vīrieši, vai mēs neesam šajā stadijā? Mēs pārmanu tos, ka daudz ir varētu būt, reizies, bet tā ir tikai kāda spekulācija. Tas, kas man liekas interesanti, ir šīs te vīriešu profesijas un sieviešu profesijas. Un patiek, ka viņš jau nesen bija pētījums, kas analizēja multfilmus, kuras visus būs bērni skatās, un mēs no mēs esam daudz skatījušies tās Disney multfilmus. Un tu caur mēdījiem un bērni iemācies tā kā atkal šo te savu lomu, ja? Un es tāpēc ir tā, ka nu, Latvija atkal nav šo šādu datu, bet meitenes līdz pirmskolas vecumam mēram būtu kosmonautas un bankieris un vēl kaut kas jau, ir kaut kāds brīz dažādos vecumos, bet man ir bieži brīz, ka ir lūzums, jā, un tad pēkšņi grib bija būt medmāsa, skolotāja, nu, tā kā šajās tipiskajās sieviešu lomās, jā. Un, nu, tā kā kāpēc tas tā ir, un tās multfilmas tikai mums vēl esam par to, ko sievieti īsti nodarbojas multfilmās, vai ko vīrietis nodarbojas. Vīrietis nodarbojas ar vīriešu lietām, ja, viņš ir bankieris, viņam tur ir savu firmu, viņam ir savs biznes. Sievietis savukārt nodarbojas ar vai ne ar to, viņas ir mājasemnieks, viņas ir bērniem pavadlaik. Vai arī tad viņām ir tā šeit sievietu darbs, bet lielākā daļa vispār nestrādā. Ja. Un man liekas, ka tā kā šis te kaut kā ir tā, ka ja, kaut kādā veidā mums tomēr ir tās sieviešu tipiskās profesijas un vīriešu tipiskās vēl kaut kur iet, es nedomāju, ka mums pašiem galvā tas ir dzīvēja par to, ka... Bet ir jau vēl viens fenomens, ja paņem skolotāji, tad paskatoties 50 gadu atpakaļ, vai vairāk skolotāji bija vīrieši. Nē, mēs nerunājam par dārziņiem, bet augstākos līmenis. Tad, kad sievietes... Nu, profesori vēl ar vienu universitāties ir vīrieši, bet ja mēs runājam par vidusskolu, tomēr, tad tie bija vīrieši. Tad, līdz ar to, kad sievietes pārņēma šo profesiju un, teiksim, bija vairākumā, samazināja šo profesiju status un samazināja šo profesiju algas. Un tas ir kaut kas, ko visi var redzēt, nu, ka tieši šis alga koeficients, tas pats, es zinu, Zviedrijā, tas pats nav tik žurnālistika. Bija kaut kāds lūzuma punkts, kad žurnālistika ienāca jau daudz sievietes, tad, kad es tur ienāca. Un tajā brīdī arī sāka kristies algas un status. Šim darbam. Un šie ir pētījumi un novērojumi, kas, nu, kas, es domāju, diezgan universāli vismaz mūsu tādā rietumu, ja mēs sev saucam par rietumu sabiedrību. Tur... Tas varētu būt arī otrādā veidā, ka samazinās algas un status, un tad tur ienāk daudz sievietes. Bet mēs te parasti runājam par tādām skolotāji, bērndārza audzinātāji, medmāsas, ja? Ir viena profesija, kura ir pilnīgi sieviešu rokās un kur vīriešiem vispār nav ieejis, un tas ir tolets apkopējis. Ja? Mūsu augstskolā tur toletē strādā sieviete, ja? viņa tīra gan vienā, gan otrā. Un tas, nezinu, kāpēc ir pieņemams, ja? Tiek uzskatīts, ka tā sieviete tajā toaletē vīrieši ir okei, okay, ja? Tur viss kārtībā. Savukārt vīrieša klātbūtne, es domāju, ka neviens nepieņemtu augstskolā par sieviešu, tas ir toalets apkopēja vīrieti. Latvijā. Ja? Latvijā, jā. Tāpēc, ka viņš tajā sieviešu toaletē, protams, ka tā uzkopšana notiek, ja, darba procesā, ja,
kamēr tur vieni lieto to tualeti, tikmēr tur tiek mazgāta tā grīda apkārt gar kājām, ja? Un tas, protams, ir salīdzinoši dīvaini, ja? Bet man liekas, ka tas ļoti precīzi norāda, no vienas puses, protams, ka tualetes apkopējam maksā ārkārtīgi maz, un tāpēc tur iespējams, ka ir izveidojusies sieviešu dominante, ja? Bet no otras puses tā ir arī kaut kāda profesija, kura ļoti daudz pastāst par to, ko mēs uzskatām, kādi ir vīrieši un kādas ir sievietes. Respektīvi, sieviete mierīgi var tur, kamēr vīrietis čurā viņam gar grīdu apslaucīt, un tas nekas, jo viņai, ja, bet vīrietis sieviešu toaletē, tas ir skandāls, ja, tas ir vienā virzienā pervers. Tā, Kaspars vēlējās, un pēc tam jūs ļoti tas, ko es gribēju teikt, piemēram, novērojot, piemēram, vīriešu un sieviešu darbs, ir, piemēram, vīrietis ir lēmumu pieņēmējs, jebkurā gadījumā ir politiķis, ir, piemēram, uzņēmuma vadītājs, un sieviete pakalpojumu sniedzēja. Ja mēs skatāmies akušieres vīrietis, ja, tad ginekologi, par ginekologiem, kas ir lēmumu pieņēmēja ārsti, var būt vīrieši. Savukārt akušieres, kas ir pakalpojumu sniedzējs, nevar būt. Pieņemsim tolec par saimniecības daļas vadītāju, piemēram, var būt vīrietis, ja, bet nu, tolets jau vīrietis netīrīs. Bet, un tā tālāk, vienkārši pētot visu to, tad sieviete ir tā, un, diemžēl, jāsaka, ka Latvijā tas ir vienmēr, tas sieviete vienmēr būs tā melnā darba darītāja, un te es savukārt gribētu teikt, ka ir ļoti, tā vaina ir arī daudz jāuzņemās ģimenei, jo it īpaši, ko es skatos, piemēram, Tu teici par nedod Dievs pat šito te ne to rotarlietu vai kaut kā tam līdzīgi, viņi tu teici, kāpēc tu raudi, bet tā pašā laikā skatāmies, kā sievietes ļoti bieži audzina puišas, viss tiek piedots, viss būs kārtībā, ja tu mans dēliņš, ja un tā tālāk, tiek ļoti bieži rūpējās līdz pēdējiem, ja? Savukārt, pret meitām ļoti bieži, nu, tu jau pati tiksi galā. Un savukārt, piemēram, tēvu un meitas attiecības un tēvu un dēlu attiecības ir brīži tieši diametrāli pretējas. Un te ir tā lieta, kad, un tāpēc es arī ļoti bieži saku, ka, ja, piemēram, šie tēvi bieži audzina šīs meitas vai kā savādāk, tad vai dēļ tā, ka māte saka, ka tu izdzīvosi, viņas ir tās spēcīgākās. Un tas, ko mēs vienmēr sakam, ka... Latvijā spēcīgāks ir sievietes un vīrieši ir vājais dzimums, jo kam ir visvairāk bailes aiziet pie zobārsta vīrietim, ja, un tad kurš ir, piemēram, arī uz alkoholismu vairāk vērts, vai, piemēram, kuram ir pašnāvības, kur vairāk iziet, piemēram, sievietei būtu grūti pamest savus bērnus vienkārši un izdarīt pašnāvību savukārt vīrieši. To izdara daudz biežāk, tāpēc, nu jā. Man šiek ļoti par labas replikas, lai gan, kad tu runāji, mums laiku nācās aizdomāties, cik viegli vai sarežģīti ir runāt par šādiem jautājumiem, arī pašiem kaut kādā brīdī neieslīkstot, nu, tiksim, tajā kategorizācijā un sakot, nu, tiksim, ka ja jau vīrietis, un tad jau visticamāk vairāk dzērs, lai gan, nu, pēc statistikas tā var sanākt. Varbūt daram tagad tā, es saprotu, man ir pieteikušies divi cilvēki no zāles replikām, un tad mēs atgriezīsimies pie Lindas. Lūdzu. Jā. Es iedomājos, vai nav tā, ka to ietekmē arī tas, ka vīrietis ir fiziski spēcīgāks, un bez idejas viņš apdraud vairāk, nu, viņam, piemēram, bērnu, piemēram, bērnu nezā, es nododu savu bērnu, un tur ir tā kā, nu, baš ar vīriešiem, nu, tā kā tikai fiziski bāls par to, ko viņš var izdarīt. Vai, nu, piņemsim, vai tam nav kaut kāda saistība ir ar fizisko spēku un apdraudējumu un domu par to, ka sievieti jau fiziski nevarēs nodarīt, es nezinu, kaut vai man pāri, bet vīrietis uz to ir fiziski spējīgs vienkārši. Nu, teiksim, tā arī pēc tam profesija iedalījumā, tā kā, vai tur tas neietekmēs. Ko tad tā sieviete nevarētu izdarīt tam bērnam? Bērnam varbūt varētu izdarīt, bet tā saistībā ar kaut kādiem... Spējīgi viņi ir, bet, man liekas, tiekšās sievietei pie bija maiku. Kas arī var būt, protams, stereotipiski. Labi. Jā. Tīrot to, lai tu maigums ļoti svarīgi. Es teiktu, varbūt rūpīgi, bet es aicinātu aizvēlēties pa citu tādā gadījumā. Pa melno darbu bija runa, pa melno darbu krāvējs. Cik daudz jūs zināt krāvējs sievietes? Bet tur ir par to fizisko spēju. Jā, fizisko, bet tā, tad šī loma kaut kādā mērā ir tomēr saistīta ar dabas.
dotumiem, un arī sports. Sportā, tagad, vai ir ok, kad ir dažādas vīriešiem, nu, tagad viņi tos rekordus uzstāda, un arī tās disciplīnas, tur ir idealījums vīriešiem un sievietēm. Uztaisīsim visi vienāds un būs vienlīdzība. Vai tas ir tā baigi ok, vai tur tā vajag darīt? Jā, ir jautājums. Interesanta situācija ir šahā, jo šahā faktiski arī ir kā ir nodalījums, tas čempionātos un tā tālāk vīriešu sīviešu, un sievietes var spēlēt vīriešu kategorijas un vīriešu, nu, es mēs jauniešu čempionātos, un vīrieši nevar spēlēt sīviešu kategorijas. Jā, tas ir interesants notalījums, ļoti labi replika. Vēl Ainārs bija pieteicies vienai replikai, un tad gan mēģinam pāriet mums un vēl daudz tēmas, jā. Šis augurs vīrietis, un tad visi vienai replika no kādu kolēgu, to, ka tad nebūtu draugu. Un tiešām šeit ir tā lieta par vīriešu solidaritāti, kas ir tas jautājums, ka varētu būt, ka daļai vīriešu gribētu stādot solidaritāti ar tiem vīriešiem, kam līdzīgas kaut kādas iezīmes. Mēs iedzeram alu, vai mēs ejam uz bāriju, un vēl kaut kā līdzīgi, ar heteroseksualitātes saistīts ar nelīdzīgi. Kas, protams, varbūt ir novecojis, ja mēs varētu piemēram starp baltiem cilvēkiem, ja mēs vairs nemēģinām veidot vienkārši balto cilvēku alianses vai ne, un solidaritāti. Un tas ir viens no tiem aspektiem, kas pašlaik vēl, piemēram, Latvijas sabiedrībā, šis tās ar tā vīriešu solidaritāte, lai kā tā izpaustos, tiek vēl akceptēta, samērā. Jā, man šķiet, ka jūs vēl pēdējā replika par šo pašu, ja? Par vīriešu solidaritāti, es vienkārši atceries par tādu vēsturisku cerisko Krieviju, ja? Drīz vai viduslaika, ka tur cārs ir galvenais, patriarkālās valsts vienības galvenais, ja viņš, visi vīrieši ir atļauti cāram, līdzīgi, bet cārs, vai arī cits valnieks, atļauj vīriešiem būt galveniem, nu, par cāru savā ģimenē. Vienkārši tā solidaritāte varētu būt saistīta ar to vēlmi saglabāt varu ģimenē sabiedrībā vēl kaut ko. Jā, mēs šiek ļoti labas replikas, bet mēs varbūt tagad atgriežamies atpakaļ pie jautājuma dzimuma lomas. Mēs diezgan plaši esam izdiskutējuši par to, kā tās parādās bērnu galvās, bet nu, ar to jau viss neapstājās. Tāpēc es atgriežos pie tevis, Lindas. Tu jau kādu pusgadu raksti blogu, kurš lielā mērā ir veltīts jautājumiem par to, kā pieaugušo cilvēku galvās tiek nostiprinātas dzimuma lomas, kas tavuprāt, nu, tos blogu savos ierakstos rādi, dažkārt ir smieklīgas, dažkārt ir nepamatotas, bet varbūt, nu, teksim, skatoties uz dažādiem reklāmas materiāliem, uz sieviešu vīriešu atspoguļojumu medijos, tu arī sevi kādos brīžos esi pieķērusi pie domas, ka, nu, teksim, šis gan ir objektīvi. Nu, šādi, teksim, tiešām ir kaut kādas pazīmes, pēc kurām vīriešus un sievietes var dalīt, un tas nav nekas ļauns, nu, līdzīgi kā, teksim, Kaspars runā par krāvējiem vai, teksim, par sportu. Kā tev šķiet, vai, teksim, ja kāds sieviešu, vīriešu, teksim, dažādu lomu iedalījums ir nepamatots? Man liekas, vienīgais brīdis, ka tas ir pamatots, tas ir tad, ka tas ir pamatots fizioloģiski. Ja? Ja es fiziski nevaru būt krāvē, bet īstenībā mana auklīte, viņa varētu būt krāvē, viņa ir tāda. Un mans vīrs nez vai varētu uzvilkt šīs džinsas un justies ērti. Līdz ar to ir pamatojums, ja, kāpēc ir sieviešu vīriešu džinsas, kāpēc, piemēram, ir sieviešu rozā pilspals un vīriešiem ir tā kā zilas pilspals, un tad tiek marketēts rozā pilspals, vai rozā mašīnas, vai rozā planšetdatori, jo sievietes visas pilnīgi traks paliek no rozā, vai ne, mēs to visi zinām. Tad tam nav pamatojumi, ja? Kamēr tas nav, kam nav fizioloģijas, tikmēr, tā kā, nu, man liekas, ka nē, ka tam nav pamata. Varbūt no saviem blogiem vari atstāstīt kaut kādus pilktākos gadījumus, ka tev šķitis, ka ir kaut kādas dzimuma lomas, kas mums tiek iemācītas, bet tās ir, nu, smieklīgas. Nu, visbriesmīgākais gadījums, bet es tā ar to blogu neesmu, nu, tā kā nopubliskojusi, bija tad, kad es aizsūtīju vienu
mūsu praktikanti nofotografēt reklāmas parastos sieviešu žurnālos. Kosmopolitēnā, Lilitā un tā tālāk. Un es aizmirsu par to fotoaprātā bija tās reklāmas, nu viņas tur stāv, un mana kolēģi ņem to fotoaprātu lejuplādē bildes, un viņi saka, ka Dievs tur ir porno, no kurienes tas tur ir? Un es skatos, saka, Dievs šausmas, no kurienes tās bildes, kailas sievietes, nu tā kā tās visas porno pozas, ja, nu tur tā kā, ne tā kā hardcore, ja, bet nu kaut kas vispār traks, un es domāju, no kurienes tas ir, tā kā, no kurienes tas ir parādījies, un tad es saprotu, ka Dievs tās taču ir parastās reklāmas, parasto žurnālos, un es to vienkārši nevaru likt portālā, tas izskatīsies šaušalīgi, ja, un tas ir tā kā, jo tas bija tā lieta, ko es gribēju izpētīt, ir bija tas, kad man bija aizdomas, kas, ka vīrieši tā tad ir pulksteņu reklāmās tur un viņi tur tā kā vienmēr ir forši apģērbti, ja, un zolīdi un viņi izstās tā kā spēcīgi, veiksmīgi, pārliecināti par sevi. Un tad ir sievietes. Ja, tur tā kā kāda krūts nedaudz izkritas un tā, vai ne? Un viņas ir lieta, statusa lieta visdrīzāk, ja, viņas ir seksīgas. Un tā ir tā milzīgā, fantastiskā lieta, ko atšķirība, ko tu ieraugi, tad, ja tu atrauji žurnāla reklāmas no, nu, tā kā no žurnāla. Bet, es jautājums, ja sievietes vairāk būs deputācijas, vairāk būs ar pagaidiem cilvēkiem, vai tīri statistiski, jo reklāmas mērķi kaut ko pārto, vai ne? Aha. Vai neparādīsies biežāk arī reklāmas, kur būs šīs zolīdās pulksteņiem sievietes? Apģērbts, jā, apģērbts sievietes. Tas viss ir tāds aplis, es pabeigšu vienkārši, tas viss ir tāds aplis. Es nezinu, vai tu kļūsi par deputāti, ja tu domā, ka tu esi lieta, ka tu esi lieta seksam, tu nekļūsi par deputāti, un kamēr tu nekļūsi par deputāti, tu esi lieta seksam, tikmēr tevi pārdos kā lietu seksam, lai pārdod dušas želeju vai vienalga ko, ja? Tā, mums ir trīs cilvēki pieteikušie šeit, un pēc tam jūs apņem. Man viens tās novērojas tieši par Latviju, man ir tāds sajūta, ka jo no vienas ir tāds paradoks, no vienas puses sievietēm patiesībā ir ļoti, nu, tiešām plašs iespējas, mums arī bijis valsts prezidents sievietes, kas ne visās valstīs tā ir bijis, mums ir tomēr Saeimā vairāk sievietes nekā daudzos parlamentos, mums ir arī uzņēmuma vadītājs un tā, bet kaut kur šīs sievietes īpaši kaut kā tās, kas ir ļoti panākumiem bagātas, jūtās par to drusku tā kā vainīgas. Un tad, kad, vai pat ļoti vainīgas, un tad, kad lasa intervijas, piemēram, ar Solga Tāvotī, kas bija unāmā lietas vai kaut kur tā gada, tad viņas taisnojās, ka viņas nav zaudējuši savu sievišķību, un ka mājās vīrs tomēr ir noteicējis, un ka tas ir svarīgi, un tas ir tas mazais knifs, lūdzu, meitenes, ievērojiet, kā paturēt to vīru, jo līdz ko viņš jutīsies, ka, nu, ka tu esi tomēr, tu labāk pelni, jau tā visi zini, tu esi pazīstamāk un tā tālāk, nu, tad izjūgst tā laulība, tā ģimene. Un tas ir, to es neesmu novērojis, nu, tajās valstīs, citās valstīs, kur es grozos tik redzam un tik jūtam, kā tas ir šeit. Labi, es par tām reklāmām tikai piepilst lasīju pētījumu par to, kā cilvēki smadzinis uztver reklāmu. Tad skatās uz sieviešu ķermeņiem, viņi, nu, tur tos viņus skatījās, jā, kā reaģē viņi, kad redz cilvēku, kad redzēt objektus. Tad skatās uz izķērtu sievieti reklāmā, tad cilvēki smadzinis uztver to kā objektu, kā kaut ko nedzīvu. Ko var izmest, piekaut, izvarot. Bet tā ir lieta. Es vienkārši gribēju par tām reklāmām. Es teicu arī Kristīnai, mums mozaikā ir LGBT žurnāli, kur un žurnāla galdiņu var redzēt, piemēram, žurnāls, kas ir tendēt, piemēram, lesbietēm un kur ir gejiem. Un atverot vaļā, ko mēs redzam. Nu, tas, un tur mēs redzam tieši vīrieti, kā preci, kā tur runā, kad tur ir tieši tas pats, ko mēs redzam kosmopolitēnā, tikai attiecināms uz vīriešiem. Un tur mums bija viena apmaiņa, man liekas, ar studentiem no Jordānas, kas pilnībā bija šokā, kā jūs kaut ko tādu vispār varat cilvēkiem šitādu porno rādīt. Uz ko es teicu, nu, bet FHM jūs pērkat FHM? Protams, nu, un tur ir meitenes ne tādos vien veidos un tā tālāk. Un šeit ir tieši tas pats. Un te ir tā lieta, ka es
Es nezinu, pa kosmopolitēnu neesmu lasījis ilgi, bet... Es biju žurnālos tieši, bet... Un es biju žurnālos savukārt nav tur nekādu. Nav nekādu klikumu. Tur nav nekādu vīriešu. Jā, mums nav nekādu, ko tu lasīt. Un tā tālāk. Tā kā ir tas uzskats, ir tā ļoti biežas seksas. Lesbiešu tā tad viņas... Nav kailas sievietes. Nav kailas? Nav kailas. Pārsarā. Nē, viena žurnās gadā. Tā tad tur ar viņas jau pukstiņiem un drebēm, jā. Labi, tad tas ir noteikti, ka īpaši pētījuma lauks. Vēl kaut kas ļoti svarīgs ir par šo tēmu. Jā, jā. Ok, jums abiem, tad tīsi. Mums vēl ir divas lieli jautājumi. Es varu īsti replikt par tām rozā principālām, ka man darbā es prasīju dizāk nālu telefonu, man piešķīju rozā telefonu. Man ir jābrauc pirpsēt rolējumusā, un es iedomājos pirpsēt rolējumusā, un mums ir sociālais spiedies, ka es klausīšos rādījā, būs tik milzīgs, ka es nespēršu to izturēt, un to ir tāpēc jādāma samaina. Es tā kā rīkojos pretējiem tiem liberāliem principiem, ko mēs šeit atspiežam, jo es pakļaušu sociālajiem spiedienam, ko es prognozēju, kas būtu. Labi, tur ir otrs aspekts, tev rozā telefonu piesinēt roļu, kā neviens nezaks. Bet viņu nozaks vai pārdot sīvietim, varbūt kāda problēma? Es vēl gribēju atbildāt no to, ko teica Linda, tas, ka nu, sīvietēm, ka viņi ir jābūt sievišķīgām, ja viņi arī ir augstos līdzi pozīcijās, bet vēl ir tas, ka manuprāt, ko es esmu novērojis, subjektīvi tas, ka sievietes, kas ir varas pozīcijās, prezidenti, saimnes spīkeres, ministrs, Viņas tie drausmīgi, gānīts, ja viņas ir kaut vai bišķīša šķīva frizūra, kaut vai pa īsu svāku, vai pa garu svāku, vai kurps paaugstu, vai pa zemu, viņa tiek izlamāta kā mauka, es atvainojos. Un pēkšņi kādā brīdī visa sabiedrība aizmirst, ka tā ir prezidenta, ka pa prezidenta tā nedrīkst runāt. Un bija tas Hillary Clinton, ka viņa pajautāja, kas ir smugurākās dzīzinājums, viņš pateicu, es vīrieti, kad prasītu. Nē, nu tad... Līdz ar to sieviete, manuprāt, arī ir papildus, ne tikai grūts, ka viņam jābūt tam sievišķīgām, bet viņas tiek izlomās, ir tiek redzēts arī kā preces, kaut gan viņas ir milzīgs lēmu pieņēmējs, un viņas ir jāciena, tāpēc kā ciemīt vīrieti prezidenti. Jā, un šeit mēs redzam, ka mūsu sabiedrībā viegli nav ne vīriešiem, ne sievieti.